Atceļ, viņš te noliks mums plauta šķīvis, ja? Jo, kas tev kaut kur ir? Jā. Paskatīties, uzmest acīt. Lai aizēj pasakīt, ja? Pagriezt, o? Aha, labi. Labi.
To je ovisno, stavim se. Mārtiņ, tu uz dīķeji tagad? Atkal. Jā, va. Cik dzīves un dziļākā vieta, cik ir? Šitam jau vēl. Bet paskaties nav. Boze, nebrodi, va. Kur bļaus? Tas upurus. Redziet, kādi fakti notiek. Pus pirksta nost. Ja paskat, bikses arī galīgi, nu... Kur? Kur? Kas grib uz ogurčiku kādu? Nāču ar bētiņu. Arī nāču. Labi, labi, labi. Vielos strādniekus pasaules. Man frizūras. Nu tad, pa labo krāsni un pa lielo darbu visiem. Priekā, draugi! Nākiet pie galda, nākiet. Paldies, es esmu svecākais te. Paldies. Šodien es nebūtu līdzies, jau teiks 30 grādu, bet ko? Tev šitais no tās kanāla 4 neizskatās tās pat. Nā, Džožu. Šito te iestādīsim. Man ir viena nelēma, man ka bildē vienmēr... Zaļumos, nu. Pēc bildēdēt. Visforšākais ir zaļumos. Ielieciet šitā, nu šausmīgi garšīgi, nu ticiet, nu. Tu domā? Nu jā, nu. Ļoti garšīgs. Bet jāšpļaudās. Bet ja man te Kaukāzenes pieaugs apkārt, es nezinu, tad ar jums. Es vienā vietā liku. Tas ir labi, ka cilvēki darbi nevarēt. Nē, nu mūsu vajadzēja iebraukt ir kā vajag, mūsu tur apkūpina, viņš nebrauksit, jo mūs pārbrūk.